Jaunie soliņi ar atbilstošu vizuālo noformējumu izceļ kādu raksturīgu katra burtnieku pagasta iezīmi, bet kas vieno soliņus un kā tie tapuši vēl pavisam neilgi pirms to atklāšanas devāmies noskaidrot uz burtniekiem, kur norisinājās pēdējie soliņu noformēšanas darbi. Ideja radās vasarā Valmieras novada fonda organizētajās apkaimes darbnīcās burtniekos. Matīšnieki nāca ar domu, ka viņi taisīs soliņu ar interesantu uzrakstu, ko nu tālāk ratīšos, palikšos matīšos. Un procesā mums šī ideja apauga un radās šis te projekta pieteikums par to, ka šādi soliņi interesanti ar interesantiem raksturīgiem tekstiem un zīmējumiem varētu būt katrā burtnieku novada pagastā. Šajā projektā kopā izveidoti 6 soliņi veltīti burtnieku novada pagastiem. Soliņu formas veidoja amatnieks Andrejs Mihailovs, savukārt par māksliniecisko dizainu mākslinieces Anitas Jansons Zirnītes uzraudzībā rūpējās burtnieku novada jaunieši. Mums burtniekās ir ļoti daudz vardžu. Mums, protams, vajag daudz vardes. Un mums ir mīlestības sala, tāpēc te var redzēt, ka viņa ir. Un viņš atbalst dzējolim. Mums ir tā kā vecets pagasts, mums te ir ozols zīmējam, mums ir saistīts ar ozoliem. Un kā arī ritembraucē, mums pārsvarā ir notiek ritembraukšana apkārt vecata. Man vislabāk visā šajā te notikumā patīk tas, ka nu, patiesībā mēs šinī laika periodā domājam par savu valsti, par Latviju. Un mēs tā kā nu, mēģinām pienest savu pienesumu, kādu dāvanu. Un man ļoti patīk šajā projektā tas, ka te nav tāda rūpju rieva pierē, ka tas mūsu dāvinājums, mūsu veltījums Latvijai ir smaidu, ka viņš ir nu, tāds atvērts un ka mēs varam, un te ir arī tā kopības sajūta ietvērt, ka šie dažādie soliņi dažādās novada vietās. Un tas ir apvienojošs elements, pa ko mani visvairāk prieks ir. Un man ir ļoti interesanti skatīties, kā jaunieši ar šo te projekts strādā un tomēr ieinteresētība ir ļoti dziļa, patiesa un liela. Projekta mērķis ir idejiski saliedēt novada iedzīvotājus un iesaistīt viņus apkārtējās vides sakārtošanā, jo arī pirms soliņu uzstādīšanas to plānotajā atrašanās vietā tika organizētas sakopšanas talkas, un lai gan katrs soliņš ir atšķirīgs, tie kopā veido vienojošu elementu visam novadam. Šis ir tāds cilvēku sabiedrības projekts, jo katram soliņam no brīža, kad tas bija parasts koka dēlis, līdz brīdim, kad viņš ir gatavs šādā izpildījumā un atradīsies savā izvēlētajā vietā, katram roku ir pielikuši vismaz 10 cilvēki. Sākot ar pašu kokmateriālu, ko mēs iegādājāmies burtnieku novada uzņēmumā, tad meistars šos te kokus pārveidoja par skaistiem orģināliem soliņiem. Tad cits meistars uzlika šo te pirmo pamatkārtu krāsojumam, kas ir aizsargājošā krāsa. Kā stāstījām, šajā projektā izgatavot un noformēt 6 soliņi, pa vienam katrā burtnieku novada pagastā, bet ar to vien viss nebeidzas. Tapšanas procesā ir arī 7. soliņš, kas sasaistīsies ar jau nākamo ideju, proti veidot novada turismu maršrutu, kurā iekļauti būs visi šie aizvadītajās brīvdienās atklātie soliņi. Šis soliņš katrs parāda kaut ko šim pagastam raksturīgu, ar ko pagasts lepojās un kas ir iznesis šī te pagasta vārdu, varbūt mazliet ārpus vidzemes robežām. Tāpēc arī es gribētu teikt, tas nav vienkāršs process, un man gribētos teikt, ka tas nav viens projekts, tie ir 7 dažādi projekti, jo katrs soliņš ir oriģināls, neatkārtojams un vienreizējs un raksturo šo te pagastu. Lai gan soliņa atklāšanas dienā laika apstākļi nelutināja, uz to atklāšanu bieradušies katru pagastu iedzīvotāji, un jauno soliņu izmēģināja arī kādi četrkājienie draugi.